Viens no lielākajiem jautājumiem, kas ir aktuāls cilvēkiem visās reliģijās, sociālajās šķirās un politiskajās pārliecībās, ir, no kurienes radies ļaunums. Kāpēc sliktas lietas notiek ar labiem cilvēkiem? Lielās pretrunas daudzējādā ziņā griežas ap šo jautājumu, un jautājumi, kas bija sākumā, ir turpinājušies visās nākamajās paudzēs. Viens ir skaidrs, un tas ir, ka Dievs nav atbildīgs par grēku. Lai gan nav iespējams nekad pilnībā izprast ļaunuma rašanās iemeslus, mēs varam zināt pietiekami daudz par tā izcelsmi un galīgo izvietojumu, lai saprastu, cik taisnīgs un labsirdīgs ir Dievs savā rīcībā pret ļaunumu. Pirms grēka ienākšanas visumā pastāvēja mīlestība, miers un harmonija. Tas nebija kaut kas piespiedu kārtā radies, bet gan nāca no eņģeļa brīvas gribas. Sātanu sauca par Luciferu, kas nozīmē gaismas nesējs, un viņš bija viens no paaugstinātajiem eņģeļiem, kas atradās tuvu pašai Dieva klātbūtnei, viens no sedzošajiem ķerubiem. Pamazām viņš sāka vēlēties izcelšanos. Un Jesejas grāmatas 14. nodaļas 6. līdz 15. pantam ir parādīts, ka viņš vēlējās pacelties ar vien augstāk un augstāk un sēdēt pašā Dieva tronī. Neapmierināts ar savu stāvokli, viņš kļuva greizsirdīgs uz Dieva stāvokli. Tā kā sacelšanās brieda un pieauga, tā padziļinājās un nocietinājās. Dievs ilgi žēloja šo eņģeli, bet jo vairāk ar viņu tika paciests, jo apņēmīgāks viņš kļuva savu ideju īstenošanā. Viņam vairāk kārt tika piedāvāta grēku nožēla. Dieva taisnīgums un labestība viņam tika izklāstīta atkal un atkal, bet viņš ar ļaunu ģēniju spēja izkropļot situāciju tā, lai liktos, ka viņš ir nepareizi novērtēts, viņa stāvoklis nav ievērots un viņa brīvības ir ierobežotas. Dievs ļāva ļaunumam attīstīties, līdz tas pārauga aktīvā un atklātā dumpībā. Ir dabiski jautāt, kāpēc? Ja grēks nebūtu pilnībā attīstījies, tad tas nešķistu tik ļauns, kāds tas patiesībā bija. Sātans varēja izmantot to, ko Dievs nevarēja izmantot glaimojot un maldinot, un varēja sajaukt kopā patiesību un maldus. Un, ja tas tiktu iznīdēts un iznīcināts jau pašā sākumā, paliktu ieilguši jautājumi, kas radītu vēl lielāku ļaunumu. Pat tad, kad tika pieņemts lēmums, ka Sātanam un viņa atbalstītājiem ir jāatstāj debesis, viņus nevarēja iznīcināt. Ja tas būtu noticis, tad viņi paši nebūtu saskatījuši Dieva taisnīgumu un žēlastību savā iznīcināšanā. Sacelšanās bija jāizspēlē līdz galam, un, kad Sātanam tika pavēlēts aiziet, viņš vēlreiz atkārtoja savu nostāju eņģeļiem, gan tiem, kas palika, gan tiem, kas aizgāja. Viņš teica, ka eņģeļiem nav nepieciešams sekot Dieva likumam, ka viņu prāts tos virzīs pareizi. Galu galā viņš vēlējās atcelt Dieva likumu, un kā atbrīvojušies no tā ierobežojumiem, viņi varētu sākt krāšņāku eksistenci. Šāda argumentācija gan bija liktenīgi kļūdaina, taču tajā laikā pirmajā brīdī tā nešķita tik slikta, vai ka tā varētu izraisīt tik lielu postu. Tikai Golgātā Sātana raksturs tika pilnībā atmaskots un atklāts visumam, un šeit tas parādījās pilnā gaismā. Viņa greizsirdība, skaudība un naids tika parādīts, bet tāpat arī Dieva mīlestība, žēlsirdība un labestība. Līdzīgā veidā pilnībā atklājās Dieva un Sātana raksturi. Mīlestība pret naidu, labais pret ļauno, viens pret otru krasā kontrastā. Jēzus nāca pasaulē ne tikai tādēļ, lai glābtu cilvēku, bet arī tādēļ, lai paaugstinātu likumu un parādītu visumam, ka tas ir nemainīgs. Lai gan mēs nekad nevarēsim līdz galam izprast iemeslus, kāpēc sākās grēks, mēs varam zināt, ka kādu dienu ļaunums tiks iznīcināts. Nahuma 1. nodaļas 9. pantā ir teikts, ka posts neatgriezīsies otrais, kad Sātans un viņa ļaunie eņģeļi, grēks un grēcinieki tiks iznīcināti. Tas būs viss. Otrais vairs neatgriezīsies. Bībelē ir apsolījums, ko vērts atcerēties. Ļaujiet sev, lai visaptverošā Dieva mīlestība pārveido un pakļauj mūsu sirdis, un aizmetīsim ļaunumu, naidu, skaudību un greizsirdību no savas dzīves.